Ērces šogad pārziemojušas ļoti labi un šobrīd ir ļoti aktīvas, kā RTV stāsta Rīgas Austrumu slimnīcas stacionāra Latvijas infektoloģijas centras galvenā ārste Baiba Rozentāle. Pašai slimnīcā noņemts gandrīz 700 ērces. 37% ērču zarnu traktā Latvijā pēc šogad izpētītā ir Laima slimības ierosinātājs baktērija Borrelia. Savukārt ērču encefalīta vīrus nesot atklāts nevienā no 74 pārbaudītajām ērcēm. Tas gan nenozīmējot, ka ērces šogad ar šo vīrusu nebūtu inficējušās. To apliecinot arī fakts, ka infektoloģijas centra stacionārā pašlaik ārstējas 5 pacienti. RTV uzrunātie jaugaunieki lielākoties saka, ka no ērcēm nebaidoties arī saslimuši ar ērču encefalītu vai laimu slimību, nesot neviens no uzrunātījiem. Netaču. Visi taču zina labāk tumšākas drēbas. Pats neesmu speciālists, tā ne. Tāpat, ja vajadzēs, tad noķirs tāpat. Vakcinējies arī nesi? Nē, neesmu. Bet ir kādreiz gadījies savā mūžā to ērci atrast? Kad jā, pat jā. Un ko darījāt? Nu, ko? Ko tu darīji? Apmīļoju un izmetu, nē, sadedzināju, var teikt. Bet pati vilkāt negājāt meklēt? Nē, uz polikliniku negāju, pati izdarīju. Nu, palīdzēja mainieku, protams, ja viņi tur tā labi iekortelējusies ir. Kādai uzrunātajai jaunietei ērce piesūksies šovasar. Tā gan likvidēta pašu spēkiem un viss beidzies laimīgi. Bet es zinu cilvēkus, kura slimo, nu tieši ar laimu slimību. Tā kā izrādās, ka tā ir diezgan izplatīta slimība. Kā skaidro infektoloģi, noņemt ērci var arī pats, bet tas jādara pareizi. Nekādā gadījumā ērci nevajagot barot ar eļļu, sviestu un citām taukainām substancēm. Ērce vajag uzlikt tādu vates piciņu, nu to kosmētisko salveti vai kaut kādu, nu teiksim, nezinu, lopatiņas gabalu tīru, kas ir samērcēta spirtu saturošā šķīdumā. Bet nav tā 1, 2, 3 un rauš laukā, vai ne? Ērcei ir jāapreips. Tad, kad viņa apreips, tad viņa atlaiž savus taustepis un tam. Pārbaudīt, vai ērce bijusi inficēta vai nē, ir katra paša ziņā. Arī tad, ja ērce bijusi inficēta, cilvēks nevienmēr saslimst. Tas gan atkarīgs no inficētās vielas daudzuma, kas saņemts no ērces, gan paša imunitātes stipruma. Ja uz ķermeņa parādās migrējoši sarkani plankumi, kas liecina par saslimšanu ar laimu slimību, jāmeklē mediķa palīdzību. Kāpēc mums tās agrīnās ir jāiznīcina? Tāpēc, ka var no limfātiskās sistēmas pāraut šo barjeru un nokļūt asinīs. Un, ja nokļūst asinīs, tad izplatās uz sirds muskuli, uz locītavā un uz smadzeņa apkalkiem. Un tad ir tā agrīnā izplatītā forma, kur cilvēki jāārstē slimnīcā. Ērces var piesūkties ne tikai cilvēkiem, bet arī mājdzīvniekiem, no kuru kažokiem tās noteikti jāizņem ar cimdiem. Ērces dzīvo ne tikai mežā, bet arī parkā. Lai no tām izvairītos, dodoties dabā, jālieto repelenti un jāizvēlas pareizs apģērbs, kas pēc atgriešanās mājās rūpīgi jāpārbauda. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.